Jaunās paudzes pamats – skrūpāļi GS Pillar. Piedāvājumā ir plašs, karsti cinkotu skrūpāļu klāsts ar dažādiem profiliem, garumiem un pielietojumu. Vairāk informācijas meklējiet interneta vietnē groundscrews.shop. Kas ir skrūpāls? Skrūpāls ir par savas būtības skrūpa, kas tiek ražota no augstas kvalitātes, karsta cinkota tērauda. Karstais cinkojums atbilst ISO 14061 standartiem, kas ir viens no kvalitātes priekšnosacījumiem. Būvniecības procesos ļoti svarīgs ir termiņš, efektivitāte un optimizācija. Tiek meklēti ar vien jauni risinājumi pamata izbūvē. Attiecībās pamata izbūve daudz vietā piemēroti ir skrūpāļi, kas nodrošina ātru un ērtu pamata izbūvi, kur var efektīvi pielietot skrūpājus. Skrūpājus klasificē pēc to profilu veidiem. Visbiežāk būvniecībā izmanto G, M un U veidu skrūpāļus. Profils. G profila skrūpāļi ir kā caurule ar tukšu vidu, kurā tiek ievietota ar stabveida konstrukciju. G profila skrūpāļi ir ātri un ērti uzstādīt stabus, mastus, reklāmas stendus, žoga stabus. Šo profilu plaši izmanto saules paneļu parku konstrukciju izbūvē. M profila skrūpāļiem ir plakana pamatne, jeb flances, ko var izmantot dažādu konstrukciju izbūvē. M profila skrūpāļiem var iegūt līdzenu plaknes virsmu, pat nelīdzinot grunti arī sarežģītos reljefa apstākļos. Šāda tipa skrūpāļus izmanto kokkarkas māju būvniecībā, pirtīm un terasēm. U veida profila skrūpāļi tiek izmantoti koka brūsu, siju, latu uzstādīšanai horizontālā vai vertikāla konstrukcija risinājumos. Visbiežāk šo profilu izmanto koka kāpnēm, terasēm, nojumēm un dažādām citām konstrukcijām. Vismazākos un vieglākos skrūpājus var ieskrūvēt zemē pat ar rokām. Arī vidējos skrūpājus var ieskrūvēt ar rokām, izmantojot metāla stieni vai arī tam speciāli paredzētu reduktoru, ko var nomāt uz projektu laiku vai iegādāties, ja darbs skrūpājiem ir paredzēts regulāri. Skrūpāji, kas ir garāki par pusotru metru montāžu procesā, izmanto profesionālus elektriskos vai hidrauliskos instrumentus, ko var pievienot arī traktora tehnikai. Skrūpāļu būtiskās priekšrocības ir liels darba ātrums. Vidēji viena skrūpāļa montāžas laiks ir 15 minūtes. Attiecībā pret ierastajiem betona pamatiem, kur pat nelielas konstrukcijas izbūvē ir nepieciešams krietni garāks laika posms. Izmaksas ietaupījums. Lai arī salīdzinot ar betona cenām, skrūpāļu izmaksas ir augstākas, saskaitot visu kopā, kas sevī ietver transportu, piegādes un darba spēka izmaksas, klienta ietaupījums ir līdz pat 30%. Skrūpāļu iestrāde nerada CO2 izmešus, tas ir absolūti draudzīgs videi, kā arī montāžas procesā netiek bojāta vides veģetācija. Ērta piekļuva šaurām vietām, piemērots vājas nespējas gruntīm, darbs ir veicams visu cauru gadu. Ja tu redzi savu būvi uz skrūpāļu pamatiem, ienāc gspillar.com.